Re, viss ēters ir te! Aprīlis ir nozīmīgs džēza cienītājiem. Mēneša beigās arī Latvijā jau 8 gadus mēs atzīmējam starptautisko džēza dienu. Ja? Un, protams, ka Denisam Paškevičam šis ir vēl arī nozīmīgs mēnesis. Ne tikai tāpēc, ka viņam pāris dienas pirms džēza dienas iekrīt savu dzimšanas dienu. Saksofonists, flautists, komponists un producents. Denis Paškevičs ir izdod jaunu džēza balāžu albumu melodiju. Tajā ir apkopotas dažādas, jāteic, pasaulē pazīstamas džēza balādes. Un arī Denis un arī kontrabasists Andris Grunta pie mums rīt panorāmas studijā. Labrīt, labrīt. Labrīt, prieks jūs redzēt. Labrīt, labrīt. Albuma nosaukums – Melodija. Nu, it kā tāds vispārējs un melodisks, bet es saprotu, ka ļoti smalka tāda vēsturiska niansīte tur ir, ja, ar to skaņu ierakstu studiju, kurā. Jā, būtisks ir moments tas, kad ieraksts tapa Reformātu baznīcā, kur ir tā kā duāla situācija, kad mēs saprotam šo vietu kā garīgu templi, un tai pašā laikā mēs nonākam vēsturiskā studijā, kas ir šī melodijas studija, kur mēs zinām no seniem laikiem, PSRS laikiem, kad mēs klausījāmies vinila plates, un tur bija vienmēr tāds gravējums virsuma melodija, meloģija. Ja? Un šī ta vēsturiskā studija, kurā īstenībā tap lielākā daļa PSRS laika džezi. Šai telpā joprojām ir tad arī īpaša aura? Absolūti, jā. Tā ir tā vieta, jā. Ne pa velti, tas nebija vienkārši ieraksts. Tā ir liela telpa, viņa ir ļoti skanīga un tieši laba balādēm. Kas albumā ir tāds vienojošais? Ir kaut kāda stīga, kas viss visam cauri, vai tas ir tāds best-ofs, kas tomēr saliek kopā labāko pasaulē no dažādiem? Jā, man liekas, ka cilvēki bieži vien domā par džēzu, ka tā ir tāda spontāna, impulsīva darbība, bet šinī gadījumā tas bija izplānots ilgtermiņu tāds, tā kā tāds, nu, darbs faktiski, kas dzīmā sirdī. Man bija šī te ideja par balāžu, no sajūtu balāžu, bet ne balādēm kā tādām. Jo albumā, piemēram, ir iekļauta Johna Coltrane slavenā kompozīcija ar nosaukumu Giant Steps, kas ir ārkārtīgi ātra tempa, zināms, skaņaps, bet mēs viņu spēlējam pilnīgi reanranžētā situācijā. Mierīgi. Aha, tad nav cover versijas vai kā citādi, tas ir sajūta par balādēm. Mums tās ir par mieru, par mīlestību, par sajūtu, par spēju ieklausīties, dzirdēt. Jā, mēs šajā laikā daudz ar māksliniekiem runājam par to, cik svarīgi viņiem ir. Tomēr joprojām, tad, kad jau pusotra mēnesi Ukrainā tik nežēlīgs karš norisinās, būtu skatavs runāt ar cilvēkiem, muzicēt cilvēkiem, cik nozīmīgs jums ir? Manuprāt, nozīmīgi ir būt ar cilvēkiem kopā un savstarpēji būt cilvēkiem, jebkurā laikā. Ir karš Ukrainā vai nav. Un priekš manīm Latvija pirmā, ziniet, kad mēs runājam par to, ka jā, karš Ukrainā, mēs atbalstam. Mums ir svarīgi dot draudzīgu roku, mums ir ļoti svarīgi šeit pat Latvijā dot signālu viens otram, palikt pa cilvēkiem, dot roku, mīlēt, atbalstīt un dzīvot. Ārkārtīgi trāpīga tēze, kuru mēs esam aizmirsuši, mēs šķiet bieži vien pirms tam, un kara laikā to arī ir ļoti liels risks aizmirst. Pabeidzot mūsu sarunu par šo konkrēto melodiju. Tātad 28. aprīlis, jā, dzimšanas diena gan tev, gan arī nāks klajā šis albums. Jā. Pirms tam vēl laikam 14. aprīlis kā uzstāšanās vieta paredzēta. Jā, noteikti, mums ir vairākas uzstāšanās vietas, mēs uzstāsimies arī šī mēnesī Jūrmalā, bet nozīmīgi, ka mēs gaidām nākošajā nedēļā jūs visus ciemos pie mums uz koncertu. Ata centrā ar manu kvartetu, kur mēs spēlēsim šo programmu dzīvajā, pilnā sastāvā. Šobrīd koncentrētais sastāvs, jā. Denis Paškevičs, Andris Grunte. Un mēs spēlēsim jums kompozīciju no albuma ar nosaukumu You Don't Know What Love Is. Tas ir it kā pārmetums, tu it kā nezini, kas ir mīlestība, līdz tam brīdim, kamēr tu to patiešām satiec. Ko, visi skatavi jūs. Aiziet. Thank you.
Thank you.